Ko es teiktu, divas lietas, kas tādas tiešā veidā varētu norādīt. Viena, kas no prakses ir redzēts, ka noteikti vajadzētu skatīties, lai arī pašu dati būtu aktuāli konkrētai sabiedrībai. Ja es esmu dalībnieks kādā sabiedrībā ar ierobežotu atbildību, tad vajadzētu noteikti paskatīties, piemēram, dalībnieku reģistra nodalījumā vai tā adrese, ar kuru komunicēs man, ar manīm valdu, vai viņi tiešām ir aktuāli. Ir bijuši daudz gadījumu, kad arī nu, valda, kas ir iespējams negodprātīgi, viņa redz. Kad tas dalībnieks ir aizmirsis paziņot par to, ka viņam adresi mainīt, viņa formāli sūta paziņojums par dalībnieku sapulces sasaukšanu uz šo adresi, kur viņi zina, ka viņš neatradīsies. Un tādā veidā, teiksim, dalībniekam tiek liekt iespēja piedalīties dalībnieku sapulcē. Nu, tad jautājums arī, tad, nu, vai par šo nevajadzēja parūpēties, lai par viņu šie aktuālie dati būtu. Nemaz nerunājot par tādiem gadījumiem, kas ir redzēti no sūdzībām, ka Persona saka, nu jā, nu man jau iedeva, man vajadzēja kaut ko braukt, es parakstīju dokumentus, nu, pareizajā sakot, nevis dokumentus, bet tukšs laps. Un sekretāri teica, ka viņa aizpildīs tālāk šos, un tajā viesnieks reģistrācijai. Un pēc tam izrādās, kad ir viesnieki dokumenti par, teiksim, par valdes mājiņu. Vai... Nu, jā, tas, teiksim, pat lai tas dažiem šiet smieklīgi, bet tas tā notiek ikdienā. Un tā viņš šiet, nevajag domāt, ka ar manīm tas nevar notikt, jo tiešām vienā dienā mēs esam ļoti labi draugi ar saviem biznesa partneriem, bet, nu, varbūt parādās nauda vai parādās liela nauda, un viss var mainīties ātri. Un vēl viena lieta, ko no reģistra puses varētu teikt, kas dažkārt ir, ka šai rīcībai jābūt ļoti ātrai tiešām, ja kaut kas notiek, tad noteikti vajadzētu meklēt kvalificētu juristu palīdzību, jo arī no pieredzes teikuši, ka ir, teiksim, vēršās pie mums un norāda, ka tur ir bijuši kaut kāds dokumentu viltojums vai sapulcē, ir lēmts bijis savādāk nekā tajos dokumentus, kas ir reģistram, kur savukārt mēs norādam, ka mēs, diemžēl, to mūsu tā kompetence ir ierobežota un pārbaudīt nevaram, un ka jums būtu jāvēršās pirmkārt jau nu, vispārējās jurisdikcijas tiesā, nu tagad ir izveidot šī Jelgavas tiesa un jāapstrīd pēc būtības šis sapulces lēmums, un dažkārt tiem cilvēkiem, kas varbūt nav tik orienti labi, teiksim, erudīti juridiskajā jomā, un pat arī dažkārt juristiem, kuri sniedz šos, teiksim, padomus cilvēkiem, viņi uzsaka tā, nu, nē, tas reģistrs jūs tikai mēģina atkratīties, nē, ejam, tiesājamies, mēs panāksim savu. Notiesājās 3 gadus ar mums, kur galā administrīvās tiesas senāts pasaka, nē, nu, ka reģistrs tur neko jums nevarēja līdzēt, ka jums tiešām jāiet visas 3 instances pateikušas, jums bija jāiet civilā kārtā tiesāties. Nu, saprotiet paši, kas 3 gadi pagājuši, nu, kāda tur, teiksim, vēl apstrīdēšana ar iespējumu un rezultātu panākšana. Tā kā būtu jāieklausās padomos, ko sniedz iestādes un arī, teiksim, jāmeklē kvalificētu juristu, kur tiešām aizvirs. Ja tiešām ir iestājies šis ļaunākais gadījums, nu, tad jāiet pie labā ārsta, kurš mēģinās jums palīdzēt, nevis kāda viltvāža vai tāda šarlatāna.